Raidījumā Latvijas karavīrs jūs redzēsiet, kā zemesargi prot šaut neparedzamās situācijās, kā jaunsargi tiek galā ar šķērsļu joslu un kā notiek zemesargi izlūkvienību apmācības. Un vēl ekskluzīva intervija ar Adrianu Bredšovu, NATO sabiedroto spēku augstākās virspavēlniecības Eiropā komandieru vietnieku. NATO dalībvalstu vingrinājums Steadfast Pyramid un Steadfast Pinnacle Latvijā notiek jau 4. Gadu. Šo vingrinājumu mērķis ir pilnveidot augstākā līmeņa virsnieku un komandieru spējas plānot un vadīt apvienotās operācijas. Vingrinājumos piedalījās aptuveni 50 vecākie un augstākie virsnieki, kā arī vairāk nekā 50 pasniedzēju, administratīvā atbalsta personāla, plānošanas speciālistu, ekspertu un novērotāju. Vingrinājumi norisinājās Rīgā, Latvijas Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Pirmo reizi piedalījās arī Latvijas pārstāvis – zemesardzes komandieris, brigādes ģenerālis Leonīds Kaltiņš. Vislabākā mācība apguve un zināšanu papildināšana un redzeslokus paplašināšana ir atrasties multinacionālajā vidē. Un otrs ir tas, ka jebkuram komandierim un jebkuram štābam jāzina tas, kas notiek vienu pakāpu augstāk. Un priekš Latvijas vienu pakāpu augstāk tie ir NATO štābi, kādā veidā viņi plāno šīs operācijas, kādā veidā izveido aizsardzības plānus. Un arī tā ir tā lieta, kas ir visvērtīgākā, kas deva gan man, gan arī citiem mācību dalībniekiem piedaloties šai vingrinājumā. Mēs tas ieguvums ir ļoti liels. Un no Latvijas, diemžēl, neviens nepiedalījās iepriekšējos 3 gadus, ja? Bet pēc vingrinājuma vadītāja teiktā ir izstrādāts absolūti jauns scenārijs, kas ir pietuvināts realitātei. Es negribu iedzināties šī scenārija būtībā, bet viņš ir ļoti noderīgs tieši Baltijas reģionam. Vingrinājumos piedalījās ne tikai pārstāvji no NATO dalību valstīm, bet arī no Somijas un Zviedrijas. Dalībniekiem bija iespēja uzlabot zināšanas par NATO politiku, procedūrām, komandu vadības un kontrolas spējām, štābu struktūrām, kā arī par NATO doktrīnām un to izpildi. Every country in NATO is extremely important, but Latvia, of course, having been in the alliance for Katra NATO dalību valsts ir ļoti svarīga, bet Latvija, esot aliansē jau 10 gadus, piedāvā salīdzinoši jaunas atziņas un perspektīvas, kas ir praktiski noderīgas Eiropas drošības vides pārmaiņās pēdējo mēnešu laikā. Es uzskatu, ka atziņas, ko Latvija piedāvā NATO, ir ļoti svarīgas. Latvija spēcīga dalību valsts NATO mācībās un operācijās. Piemēram, vairāk gadu garumā piedaloties starptautiskās operācijās Afganistānā. Aliansē Latvija ir spēcīga dalību valsts. Latvia is a very strong contributor. The fact that NATO is active here in Latvia Fakts, ka NATO aktīvi darbojas šeit Latvijā un visā NATO austrumu pierobežā ar tūlītējiem drošības garantiju pasākumiem ir ļoti svarīgs. Mūsu drošības garantiju pasākumos ietilpst augstākā līmeņa gaisa telpas patrulēšana. Šobrīd mums ir patstāvīgi jūras spēku klātbūtne un sauszemes spēku mācības un vingrinājumi. Tas viss tiek realizēts, lai garantētu drošību un atgādinātu cilvēkiem, ka NATO pastāvēs kā stipra klints pēc kolektīvās aizsardzības principa, kas noteikts 5. Pantā. And to remind people that this alliance stands absolutely rock solid behind the principle of Article 5 collective defense. Saskaņā ar Latvijas un NATO sabiedroto spēku augstāko transformācijas virspavēlniecības noslēgto vienošanos šīs mācības Latvijā notiks līdz 2018. Gadam. Esam Bauskā, kur jaunsargi jau 7. Reizi sacenšās par pulkvežu Daldiņa kausu. Jaunsargu kustībā iesaistījušies ap 6500 pusaudžu, taču šajās sacensībās piedalās 104 jaunieši, 13 dažādās komandās pa 8 dalībniekiem katrā. Zinat, rēķinās tikai ar to, kas ir stiprs, pārliecināts un spējīgs sev aizstāvēt. Šīs sacensības, kas ir, tas, es domāju, vienkārši palīdz šo te uzturēt šo fizisko formu, palīdz jauniešiem būt veseliem un, protams, šī vēlme uzvarēt un uzvarēt komandā, es domāju, tas svarīgākais. Šeit parādās arī šie līderi, šeit parādās tāpat šie sacensībās katrā šī komandā, ja var redzēt, ir viens līderis, kurš vēl kopā, un, lai tā komanda
uzvarētu. Sacensību dalībniekiem šeit jāpierāda savi spēki NATO standarta militārajā šķēršļu joslā, kas atrodas turpat pie Bauskas ģimnāzijas, un arī apvidū 5 km garā militārajā šķēršļu joslā. Uzrunājām vienu no tiesnešiem un vaicājām, kuri posmi NATO šķēršļu joslā sagādā jauniešiem vislielākās grūtības. Kas jau ir trenējies, tam ir arī labāk, protams, kas nav trenējies, mazāk trenējies, nu, tam tā. Švakāk pārvērtē savus spēkus, citi netiek pārtie šķēršļiem. Sēce daudziem sagādā grūtības, tad arī šis te purus, bet nu, arī baļķis varbūt jaunākie grupē, tāpēc, kad ir tās kājas varbūt drusku pa īsu. Viņi jau domā to, tomēr NATO šķēršļi jūs priekš pieaugušiem karavīdiem. Vaicājām pašiem dalībniekiem. Kurš viņuprāt ir NATO šķēršļu joslas sarežģītākais posms? Tur, kur jāparver tās trepas garās, tur kājām garām vajag būt. Tā it kā visur normāli. Bet kurš ir vieglākais? Krāpties meitenēm tur apakšā. Man liekas, tur bija jālien pa augšu un pa apakšu. Jā, tas arī bija vieglas. Forši pa pirmo, ne? Džeki cīnījās. Malači. Šogad pirmo reizi sacensībās piedalījās arī kaimiņu valsts Lietuvas jauncergi. Lieliski. Tas bija tiešām grūti. Šis ir diezgan sarežģīti. Mēs esam noguduši. Kur ir visgrūtākā vieta? Es domāju siena. Jā, tā ir siena, kur jābūt komandai un jāsādā kā komandai. Ziniet, vienkārši paceļot vienam otru, nepieciešami muskuļi, laikas tāds. Savukārt otrs kaimiņu valsts Igaunijas jauncergi dalība šajās sacensībās ņēma otro gadu. Tas bija patiešām grūti. Un kura bija visgrūtākā vieta? Kad man bija jālien pa smiltīm. Sacensībās trešo vietu ieņēma valcēnieši, bet otrie bija jauncergi no Kazdangas. Taču pirmo reizi pulkveža Dalbiņa kaus aizceļoja uz ārzemēm pie Igaunijas jauncergiem, kuri ļoti rūpīgi tām bija gatavojušies. Jāmājā! Iebraucot pie Kuldīgas netālajā Upīšu kalnā, te skaļāk tik klusāk dzirdams šāviens pēc šāviena. Uz sacensībām lauka šaušanā te bija sabraukuši zemes sargi no visas Latvijas. Tātad pirmā stacija šaušana ar mašīnu pistoli. Trīs mērķi grupas, 5 mērķi. Instrukcija par mērķiem, ieroču veidu un šaušanas pozīciju. Lauka šaušanas sacensību dalībnieks saņem pirms katras no 17 stacijām. Divu vienādu nav. Gluži kā kaujā. Atšķiras gan mērķi, gan to sašaušanas laiks, gan attālums. Sacensību dalībniekiem dažās sekundēs ir jāspēj izvērtēt, kā labāk rīkoties. Šeit ir šaušana plus domāšana. Nav tā kā izšauta noteikti loža skaita mērķu virzienā, te ir jādomā līdzā. Jāiekļaujās laikā ir un kurs mērķis tu šaus, lai tu dabūtu maksimāli punktu skaits. Sacensībās piedalījās 19 komandas no visiem bataljoniem, katrā komandā pa 4 dalībniekiem. Viņi atzina, ka te ir bijis ko pasvīst. Jo vairāk karavīrs ir trenēts un apzinīgi pildi savus pienākumus, jo labāk viņš ir sagatavots, bet principā šautavs ir ierīkotas ar grūtības pakāpi diezgan lielu. Pa labi vai pa kreisi? Vai nav nogurs, tad rezultāts krītās. Citi mērķi ceļās dažādos laikos, tad ir pareizi jāizdomā, pa kuriem šaut pirmiem un kuriem pēdējiem jāšaujam. Šādas sacensības veicina to, kad vienībās sagatavotība iet uz augšu, jo vienības grib izcīnīt ar vien labākas vietas un līdz ar to kopējas līmenis auga. Ieroči apskatē. Tīrs. Paslēpjam ieroči. Protams, sacensībās daudz domāts arī par drošību. Man rokās ir interaktīvs austiņas. Tas nozīmē, ka troksni, kas ir zem 50 decibeliem, tas pastiprina un mēs varam dzirdēt visu, kas šeit notiek un tiek runāts. Savukārt troksni virs 50 decibeliem, tas slāpē un šāviena troksnis netraumē mums ausis. Tūlīt jau būs šaušana un es lieku šīs austiņas. Ideja par šādu veidu lauka šaušanas sacensību organizēšanu aizgūt no Zviedrijas, laikā, kad Latvija atguva neatkarību. Mūsu zemesargi savā laikā brauc uz Zviedriju speciāliem kursiem. Viņiem bija šaušanas pistoļu šaušanas federācija, kas ļoti atsaucīgi mūs vienmēr uzņēma. Es tā kopsumā jau tās pareiķinājis, kāds 160 cilvēku mums tur bija uz apmācību. Vasarā brauca kāds 8-9 gadus no vietas mēs braucām. Un tad mēs pārņēmām to visu, to sistēmu. Ekonomiskās krīzes dēļ sacensības lauka šaušanā bija apsīkušas, bet no tās plānots atjaunot. Uzstādījums ir tāds, ka vismaz vienreiz gadā
šādas sacensības būs. Un viņas nav kā sacensības, viņas vairāk ir kā apmācības un iemaņu pilnveidošana, izmantojot kaušu šaušanas paņēmienus. Šai reizei sacensības bija uzņēmušies rīkot kuldīcnieki, jo vietā, kurais bijusi PSRS kara bāze Upīškalnā, joprojām ir atbilstoša teritorija šāda sacensība rīkošanai. Ēd viens pats. Ņem, katram pa divu maizītiem. Izaicinājums 14 ir bataljonu izlūkvadu profesionālās sagatavotības noslēguma kontroles vingrinājums, kas septembrī norisinājās 2. Zemesardzes novada teritorijā divos posmos – Gulbenes novada Galgauskā, kā arī Daugavpils pusē Meža Mackevičos. Šoreiz apmācībās piedalījās aptuveni 80 zemesargi no 4 novadu bataljoniem un viņu veikumu vērtēja 15 karavīri. Galvenais jau, lai mēs redzam, ka tā vienība ir izstrādājusi un saliedējusies līdz tam līmenim, ka tur komandieris var tikai pamirkšināt ar aci un visi jau saprot, ko viņš grib no saviem padotiem. Un padoti arī saprot komandieri, ko viņš grib no viņiem, lai viņi var veiksmīgi veikt uzdevumus. Protams, arī ir ļoti būtiskas individuālās iemaņas. Kontroles vingrinājumi palīdz pārbaudīt izlūkvadu apakšvienību sagatavotību un spēju operatīvi veikt noteiktus kaujas uzdevumus. Gatavošanās notiek visu laiku, bet šeit mēs atklājam, kur mēs esam, kādā līmenī mēs jau esam nonākuši, kādas tēmas mēs nākošajos gados varētu tikai atkārtot, nevis padziļināt kaut ko apmācīt, un kuras tēmas mums vēl jāpievelk, pie kuriem iemaņām vēl jāpiestrādā un uz kurām iemaņām mums tad liktu akcentu nākušajos gados. Veicot vingrinājumus, izlūkpatruļa pārvietošanās laikā izpilda tādus uzdevumus kā objekta un teritorijas izlūkošana, slēpnis, kontakts, reids un citus. Dotajā brīdī mēs atrodamies kontroles vietā, kur notiek izlūkošana. Šeit vienlaikus atrodas, kā var redzēt man aizmugurē, improvizēta ienaidnieka vienības atbalsta bāze, un, protams, mēs to apvienojam ar kontrolu vingrinājumu vadības vietu, no šeit notiek vadība un pārapgādes, un dotajā brīdī mūs novēro izlūku vads. Kamēr notiek izlūkpatruļas atkāpšanās ar dūmu aizsega palīdzību, kapteinis Vadims Jupatovs stāsta, ka zemesargi uzdevumu izpildījuši ļoti labi un noteikti saņems augstu vērtējumu. Šeit notika kontrola vieta slēpnis, bataljona izlūku vads iznīcināja improvizēto pretinieka autotransportu un personālu, veica personālu un automašīnas pārmeklēšanu ar nolūku atrast dokumentus, kartes, ieročus. Pretinieka spēki neatklāja mūsu pretinieku un uguns blīvums atļāva nomākt pretinieku, iznīcināt to un veikt efektīvi ātri pārmeklēšanu. Viss notika laicīgi laikā. Katram uzdevumam ir specifiski noteikumi, tāpēc sekojam zemesardzes izlūkiem līdz kontrolvietai kontakts, kur iepazīstamies ar vingrinājuma izpildes prasībām. Šeit pēc leģendas bataljona izlūku vadam jāpārbauda ceļš, vai viņš ir izbraucams, un pie sastapšanās ar pretinieku viņam jālauž kontakts. Tātad jālauž kontakts, tas nozīmē nevis iet uzbrukumā un iznīcināt, bet vienkārši atkāpties. Un pēc tam, pēc leģendas, citi spēki brauks, ja atklāts tiks pretinieks, tad arī tīrīs mežu no pretinieka spēkiem. Kapteinis Vadims Jupatovs ir pārliecināts, ka kontroles vingrinājumus jāveic pēc iespējas biežāk, jo tas prasa maz resursu un noteikti uzlabo zemes sargu sniegumu.